Jā. Es zinu, kad spogulis netīrs un kad man video sen nav bijuši. Man redzēja pauzīti. Es zinu, ka es neesmu tāds YouTube blogers un es nelieku katru dienu, katru nedēļu vai es nezinu. Es vispār sociālā tīkli ir bijuši pat šeit jau, bet esmu atgājusies. Tagad es domāju atsākt filmēt un es gribu iemūžināt savos video, kā man iet un kāds man ir progress, tāpēc, ka man ir mērķi, man ir lietas, man vairs nav atkarību. That was legitness. Yeah, it was. Es gribu izskatīties skaistāk. Es uzgāju matē, es gribu viņu sataisīt, es gribu uzkrāsoties. Es jau viņu skājos. Un arī sotus kārtībā seju. Un labi jāizņem ārā ir. Esmu slima, man nedrīkst slabināt ausis, jo mēģinās pēc tam taisīt operāciju uz deguntiņu. Un viņi savienojas, un tāpēc, ir tik spīdīgi, tik skaista. Un vēl augstu un pumpa. Pirmoreiz dzīvē nais. Acis izskatās ļoti nokurušas. Bet ciesāt ir vienkārši. Šis laikam būs tāds vairāk šeit runājošāks video. Update par manīm. Pirmkārt, es gribēju pastāstīt par tām atkarībām, ko es teicu. Kāpēc tik dīvains ir rakurs? Par atkarībām. Man bija no antidepresantiem, tāpēc, ka man ir depresija, viņam vēl stilkaidi ir, bet pēc otras atkarības beigšanas īstenībā pārgāja, un varbūt tas ir lielākā daļa iemeslu, kāpēc mūsdienās jauniešiem ir depresija un viss tāds negatīvais un tāds drūmīgais, es varētu tā teikt arī, tas ir dēļ veipošanas, tāpēc, kad es atvedu vasarā veipot. Protams, es pieņēmu svarā, ļoti pieņēmu svarā, kaut 10 kilogramus pieņēmu pa mēnesi. Un tad es aizgāju prom no darba, un arī pirms aizjot no darba, man liekas, kādu nedēļu, es atsāku atkal veipot, un atkal viss aizgāja pa pieskari. Man nebija motivācijas, atkal viss pazuda, un tad es veipoju, un 2. janvārī, tagad ir 20. 2. janvārī es saslimu no rīta. Un es still slimu, es neesmu izvesaļojusi. Es man vajadzīga arī operācija degunu, kā es arī iepriekš teicu, es neatceros. Un es nevarēju paveipot. Man bija iekaisis kakls un viss bija sārkans, te bija pat ārpusē no šitās puses bija piepampis. Man tagad atkal sāk sāpēt kakls, tā kā es izvesaļojos tās kakla sāpes, un tagad man atkal sāk sāpēt kakls, tāpēc, ka es atklapojos, un tas viss man tur tā pa jaunu sāk, es nezinu, tā kā, nav it kā piepampis, bet nepatīkams veidi. Un dēļ tā iemesla es atmetu pīpēt, es nepīpēju jau, cik protams, 2. janvārī es neatmetu pīpēt, es atmetu vēlāk, tāpēc, ka, zin kā, nikotīnu vajag, tev gribās. Nevis man gribās, bet ķermenis pieprasa. Un, zin kā, visu laiku, tu ko liku tā un viss, tā ir tik slikta atkarība, bet, tas bija domāts sākotnēji, lai cilvēki atmest smēķēšanu, cigaretes, tabaku, Bet nekas tas nāc. Ak, Dievs, un arī ar šito aizliegumu, neko tu neizliegsi. Tā, es piesaucu jūs atmest. Es saprotu, tā bija pati mana kļūda, jo agrāk, es nezinu, tie cilvēki, ar kuriem bijis labs kontakts vai ar kuriem esmu sadarbojusies, Justīne, jauniešu centri, mani draugi un arī tie brīvprātīgie, kuri man piekritā, nezinu, kad es dzīvoju vēl savā dzimtajā pilsētā, kaut kādām lietām, nezinu, tur, visādām lietām. Paldies viņiem, un zinu, ka dzīvē neko arī nevar nožēlot, kaina, bet es nožēloju to, kad es atļāvos sev pazaudēt to visu, kad izdomāju mācīties Rīgā. Es sāku veipot tajā vecumā, kad man viss gāja pa pieskari, man bija lielas pārmaiņas un līdz ar to
es nespēju saglabāt savu pozitīvismu un tās visas lietas, kontaktus, draugus. Nezinu. Nu, man ir brīnišķīgs draugs. Mans vīrietis, es ceru arī, ka drīzumā, viņš mani atbalsta. Man ir arī man labākā draudzene, un man ir draugs vēl klubā, viens. Sorry, bet kaķis izlaiz. Jā, tas kaķis grib, lai es viņu ielaižu iekšā, bet man ir alerģija uz kaķiem. Tāpēc šī istaba ir aizliegtā zona, kur viņi nedrīkst nākt iekšā. Bet viņi ir cipa ārā kaķi, bet mēs ziemā viņus laizam iekšā, tāpēc kā ārā ir augsts. Un viņi ir sasalti. Bet ārā nav ziema un ārā nav augsti. Tāpēc nelaitīšu tev iekšā. Sorry, Migāna. Un jā. Es jau te runāju 10 minūtes. Un neko lācīgas neesmu izdarījusi. Bet man jāuztaisa make-ups. Un man jāuztaisa, un tas pēc mirklīša būšu ar jums. Un pavadīsim manu slimnieka ikdienu kopā šodien. Oi, sākās atkal filmēt. Yo, looking out loud. I must have about 1 million on me right now. And I ain't talking about that Lil Wayne record. Still a highest selling female rapper for the record. Man, this is 65 million single soul. I ain't gotta compete with a single soul. I'm good with the ballpoint green finger roll. Ask me how to do it, I don't tell a single soul. Pretty women, what's up? Is your hair right now? You a stand up or is you in your chair right now? Do you hear me? I can't let a whack nigga get near me. 3 hours later. Es tā parādīju, kā es izskatos. Man sačurkodiem, bet jā, šeit izskatās, bet es esmu mans outfits šodien. Man tā viss patīk, man patīk maksimālisms uz rokām un kā lai es parādu? Oi, jā, man patīk rokas sprādzītas, man patīk kaklarotiņas, šeit kustētīši. Un es domāju vēl vairākus auskarus izdurt ausīs. Un šodien make-ups tāds bišķīt jau blašiņš ir nogājis un šis te highlighters no tagad šāds teiku. Es jau sliku stilu. Un make-ups ir no manas tiktokeras. Teiksim tā, kad es filmēju tiktokus un tajā laikā 19. līdz 21. gads, nezinu. Man bieži vien bija tieši 9. klasē šķiet eyeliners, izņemot 10. klasē. Es tur nekrāsojos, tāpēc, kad viens čeks pateica, ka viņam patīk meitenes, kur bez kosmētikas. Man gribās čeku. Un es tādu, ok, es nekrāsošos vairāk, es būšu natural beauty. Tas nestrādā, ka man visas meitenes krāso un tu vienkārši... Tas tā nestrādā. Es nezinu, kāpēc īstenībā es uzvilku reklu apakšā, bet man likās, ka kinda cute, feel the vibes. Un vēl kroksīši ar sečītēm un... Jā. Kurš video prālās. Es iepriekš tā arī filmēju, bet tā, šīs slepus. Es filmēju no šī gada, man liekas. Es feel the vibes, Es nedrīkstēju filmēt arī tā kā šitā, kā es gribētu filmēt, jo mājās nebija vienīgā es, kad es teicu, jo es teicu kartupelīšus un vistiņu Japānas vai Korejas galmā, es nezinu, salskābajā mērcē un pa virsu šis tā sezamu sēklas ir ļoti garšo, man nenormāli garšo. Man negaršo zīles. Siltie suši, kuri man ļoti garšo, tur bija bekons un lakūkas. Bet es viņus pirmo reizi, man liekas, otru reizi viņus ēdu, pasotīju, kad man bija kovids un es neietu garšu, un man likās tik pretīgi. Es izšpļāvu un vairāk neēdu. Es pasūtīju, tādu kastīti. Es arī iegūtīgi nezinu, par ko parunāt. Ja man ir vajadzīgs konkrēts tēmas, piemēram, ko, kas un kā. Es snapā saviem draugiem jautāju, lai uzdod man jautājumus, uz kuriem es atbildētu šajā video, bet
daudz rakstīju, un varbūt no šī video komentāriem es uztaisīšu jaunu video, kur es varēšu atbildēt visādiem jautājumiem. Es nezinu, kas interesē, tā kā, ar ko es nodarbojos, ar ko es daru vispār. Esmu dzīva. Es, principā, beigi nedaru neko pa dienu. Slimojot. Es cenšos uzlabot savu dienas gaitu. Es cenšos sportot. Pagaidām es neesmu sākusi, bet I'm a chill girl. Un es sāku visu pamāzītiņām. Es sāku iet ārā beidzot, tāpēc, ka man ir apnikusi šī rutīna. Man ir apnikusi šis stulbais gada laiks, tāpat nav ziema. Es priecātos, ja būtu ziema, bet nav ziemas. Un es tik ļoti gribēju uztaisīt fantastisku slitkalniņu, kur varētu šļūt. Es viņu diemžēl neuztaisīju, tāpēc, ka nav sniega. Vienīgais, ko mēs uztaisījām, bija milzīgs sniega vīrs, bet tas bija novembrī. Sorry. Tad, kad pirmais sniegs bija tāds kārtīgs, labi, nebija kārtīgs, bija šķirīgs sniega. Jā, un es vienkārši randumā sāku tīt bumbas, un to mēs nonācām pie milzīga sniega vīra. Es īstenībā nezinu, ko vēl pastāstīt. Varbūt atradīšu tēmas, man liek pierakstīt. Esmu aizmirsusi, kā vispār man bija klāde priekš YouTube video, kad es domāju tēmas, es pierakstu tēmas, un tad es taisu video, bet šitiem video vispār nav tā kā pat sakara, es nezinu kā. Kā tas vārds ir? Iemesla? Jesus! Iemesla sakara ko? Ei, nav svarīgi, ka viņš sapratāt. Jā, šis tāds vienkārši runājušas, jā. Kroksīšu čīkst. Un es iedomājos, varbūt man filmēt vienu nedēļu katru dienu, piemēram, sākot ar šodienu. Vai vienalga nākošu nedēļu. Katras dienas vlogu nedēļu. Es nezinu. Daudz jau arī baigi tagad īpaši neskatās YouTube. Es skatos YouTube, man patīk YouTube. TikToks man depresija pie šī cena. Jo tur, nezinu, TikToks man īpaši nepiesaista vairs. Tā kā skatīšana ziņā. Un jā, YouTube vairāk patīk. It sevišķi, kad jāēd ārprāts. Un man draugs ir iPad kid, viņš bez telefona, bez YouTube neēdīs vispār. Bet atņemsi telefonu viņam un viss neēdīs, cilvēks paliks badā. Lai paliek. Nevar atstāt cilvēkus badā. Es negribētu, lai mani badā, piemēram, atstāja man garšo paēst. It sevišķi sātīgi. Taču centīšos izdomāt tēmas. Un es filmēšu kaut kādu vlogu nedēļu un